Pēc uzņēmumu reģistru valstieņiem un dienas datiem šogad reģistrēt nepilni 50 tūkstoši mikrouzņēmumu nodokļu maksātāji. Viena no pārmaiņām, kas gaidā mikrouzņēmumiem, ir tā, ka no nākamā gada 1. janvāra uzņēmumu ar apgrozījumu līdz 7 tūkstoši eiro būs 5% nodokļa likma līdšanējo 9 vietā. No 7 tūkstošiem līdz 100 tūkstošiem eiro pirmajos 3 taksācijas gados arī 5%, savukārt 4. gadā 4 līdz 8%. Virs 100 tūkstoši eiro apgrozījumu nāksies maksāt 20% par summu, kas ir pārsnieguši šo skaitli. Ir tādi uzņēmumi, kas īstenībā ir lielāki vai mazāki parasti uzņēmumi, kur savus darbiniekus ir noformējuši kā mikrouzņēmumu nodokļu maksātājus. Un otra lielā problēma ar mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem darbinieki ir nav sociāli nodrošināti. No nākamā gada mikrouzņēmumiem būs jāmaksā arī minimālas sociālās nodrošināšanas iemaksas, kas ir 75% no ministra kabinetā noteiktās normas. Darba devējiem sanāks maksāt papildus aptuveni 90 eiro mēnesī par darbinieku uzturēšanu, kas vairākiem uzņēmējiem ar zemu naudas apgrozījuma skaitu, piemēram līdz 1000 eiro, var sanākt nopietnas sloks. Uzņēmēji pieļau, ka līdz ar šo pārmaiņu ieviešanu nāksies palielināt cenas pakalpojumiem un produktiem. Ar šīm te nodokļu svārstībām un visu laiku ķengājot, gada no gada, kad tiks mainīts likums, nu, šis te tā jau mazais uzņēmējs, viņš jau nespēja plānot tādā ilgtermiņā to savu attīstību. Es kā godprātīgs nodokļu maksātais maziņš uzņēmums, dēļ tiem negodīgajiem man tagad katru gadu ir kaut kādas cits izmaiņas. Es kā uzņēmējs mēģinu, teiksim, tās izmaiņas vērst sev par labu, teiksim, ja būs kaut kādas izmaiņas, kas varbūt liek domāt, ka, nu, varbūt vairs nav jēgas vai ne to biznesu turpināt, mēs varam pārcelties uz Igauniju, mēs varam turpināt to darīt Spānijā, mēs varam atvērt, nu, respektīvi, mēs mākam darīt lietu, vai ne? Mums ir zināšanas, mēs varam to darīt jebkur citur. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera, kā arī Liepājas uzņēmēji atgādina, ka mikrouzņēmumu sākotnējais mērķis bija iedzīvotājiem un to ģimenēm, kuras īslaicīgi palikušas bez darba, pašiem uzsākt uzņēmējdarbību, tādā veidā nopelnot iztiku un veicot naudas apgrozījumu valstī. Stabilitātes trūkuma dēļ šī ideja esot atstāta novārtā. Mūsu speciālisti un arī kameras vadība ikdienas komunikācijā visu laiku uztur šo tēmu, un te bieži vien ne tikai ekonomikas ministrija, tur vairāk tas ir tāda, nu, politiķu dažādi izgājieni, ja, kur jākāl redzas, nu, šitie der, šitais neder, šitais mēs pakratīsim, šitais izšūmēsies. Ja. Tā kā, nu, es domāju, ka ekonomikas ministrija arī dara un rēķina. Kā norāda ekonomikas ministrija, Saeimas darba kārtībā ir jautājums par 2019. Gadā iespējamo mikrouzņēmumu nodokļu atcelšanu. Tā vietā iespējams nākšot valsts izstrādātas palīdzības programmas biznesa uzsākšanai.